Latvijā zāles ir dārgākās Baltijā. Medikamentu cenu veido ražotāja cenai pievienotais lieltirgotavu un aptieku uzcenojums un pievienotās vērtības nodoklis 12% apmērā. Tieši uzcenojums, kura maksimums nav fiksēts kā kaimiņu valstīs, un PVN likme ir divi galvenie iemesli, kādēļ pie mums zāles maksā dārgāk nekā Lietuvā vai Igaunijā. Mēģinājumi mazināt zāļu cenas līdz šim atdūrušies pret nozares iebildēm. Šodien ministri vienbalsīgi atbalstīja plānu zāļu cenu samazināšanai. Protams, būs ļoti daudz dažādu interešu ražotāju, pārdevēju, aptieku. Tā svarīgā ziņa un tas mērķis, ko mēs esam uzlikuši, ir, lai gala rezultātā iedzīvotājiem būtu lētāk šī medikamentu cena. Manuprāt, tas tiešām ir vēsturisks notikums. Mazināt zāļu cenas iecerēts nosakot vienotu uzcenojumu veidošanas mehānismu recepšu zālēm. Tādējādi iecerēts panākt, ka recepšu zāļu cena nepārsniegtu šo zāļu ražotāja realizācijas cenu vai vairumtirdzniecības cenu Lietuvā un Igaunijā. Tāpat plāno pārskatīt pievienotās vērtības nodokļa likmi recepšu zālēm. Un iecerēts arī palielināt valsts atbalstu kompensējamo zāļu iegādei no 50 uz 75%, papildināt šo zāļu sarakstu un kompensējumām zālēm atvēlēt vairāk naudas cik gadu. Vēl vajag izstrādāt attiecīgos noteikumus un grozījumus. To plānots izdarīt līdz jūlijam. Tā kā mēs runājam, ka sakot ar šo gadu otrā puse, Latvijas iedzīvotāji sāk just starpības. Par cik tā starpība? Nu, es saku, ka tur ir dažādi modeli. Nu, mēs sēram 15 līdz 20%, tas būs recepšu medikamentu, kuri nav kompensējami. Tā kā jebkurā runājam par antibiotikiem vai par citiem medikamentiem. Un par kompensējumu sarakstu zāļu tur ir arī 25%. Izpildot iecerēto iegūs pilnīgi visi, bet visvairāk, protams, seniori, cilvēki ar hroniskām slimībām, kas medikamentus lieto daudz un ikdienā. Vistrakāk ir tiem pacientiem, kuriem ir vairākas hroniskas saslimšanas, jo katrai no tām ir nepieciešama kādu medikamentu, un ja tie nav iekļauti kompensējumu zāļu sistēmā, piemēram, ar 100% kompensāciju vai nav iekļauta sistēmā vispār, tad šie cilvēki pie šiem medikamentiem nemaz netiek. Atbalsts saņemts, piemēram, no Latvijas farmaceitu biedrības, aptieku biedrības, bet vēl daļa nozares, kas saistīta ar zāļu apgādi un aptieku uzņēmumiem, ir pret. Es varētu teikt, ka šie 20% cenu samazinājumam, tas ir ļoti cēls mērķis, noteikti arī nepieciešams. Bet šobrīd es uzskatu, ka tas ir neiespējams, jo patiešām samazināt cenas tie, kas varētu, tie ir ārvalstu ražotāji, visdrīzāk tie to nedarīs. PVN mēs arī šobrīd nesaskatām, ka kāds gatavojas nopietni samazināt, bet kompensējamo zāļu sarakstu, kā jau minēju, palielināt vienā mirklī arī ir diezgan sarežģīti. Paredzams, ka valsts budžetam šo pasākumu ieviešana izmaksās vairākus miljonus eiro. Vita Onstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.